Ceļu satiksmes negadījumi ir valsts policijas ikdienas. Šoreiz gan nesot aizdomas, ka kāds no spēkratu vadītājiem bijis alkohola reibumā, bet bieži vien tieši ceļu satiksmes negadījumos tiek pieķerti dzērāju šoferi. Pagājušajā nedēļā Saeima lēma, ka turpmāk par auto vadīšanu vai mācīšanu 1,5 promiļu reibumā un vairāk tiks uzsākts krimināla process. Tomēr neatbildēts paliek jautājums, vai policijai pietiks resursu preventīvajiem reidiem. Es precīzi neteikšu, bet vakanšu skaits ir vairāk nekā būtu normāli. Kā RTB skaidro valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes priekšnieks, situāciju varētu uzlabot valsts policijas reforma, kas pašlaik uzsākta Zemgalē. Reforma paredz pārēju uz modeli, kurā darbosies reaģējošais policists. Tas nemainīs darbinieku skaitu, bet tas mazinās to nepieciešamību vairākiem norīkumiem braukt uz vienu notikumu. Kā jūs pieminējat, tajā vecajā modelī patruļnieks, kuram nav šādas tiesības, konstatē, tad atbrauc ceļinieks pa pierastam, un viņš konstatē, ka tur ir krimināla procesa, un nedod Dievs vēl jābrauc uz turieni ir izmeklētājiem, un tad jau ir iesaistīt vesela virknē ar šiem te cilvēkiem. Mēs šo ten posmu divas liekās braukšanas uz vienu notikumu izslēdzam. Līdz ar to vairāk laiks būs gan vienam, gan otram, gan trešam. Mainīta tikšot arī struktūra, un piemēram Zemgalē pašreizējo 6 valsts policijas iecirkņu vietā tiks izveidoti 3 centri. Tādējādi Dobeles iecirknis tiks pievienots Tukumam, Bauskas Jelgavai, bet Aizkarauklis iecirknis Jēkabpilī. Uzrunātie lauku iedzīvotāji gan bažījās par pārmaiņām un vēl paralēlus ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Kam? Tāpat kā tos ugunsdzēsējus, ka tagad, es nezinu, Alcē būs vai nebūs, kas to lai zina. Un jums tas nozīmē jaucis nav, tad to kai Dobeli, ja? Dobeli pēc stundas ieradīsies, ja gadījumā tu, ja kas. Arī uzrunātie pašvaldību vadītāji par gaidāmo valsts policijas reformu nav iepriecināti, jo jau pašlaik gan Bauskas, gan Dobeles novadā ir tikai viena policijas ekipāža. Mēs jau vienmēr redzam, ka pēc katras reformas, diemžēl, tā dzīve nekļūst labāk, bet sliktāk. Šobrīd es neredzu, kur labums varētu būt Dobeles novadam, ja Dobeles novada policija pievieno Tukumā. Jā, nu, kur tur būs labums? Kaut kā, un arī ārpus vispār Zemgales plānošanas reģiona, atkal Skurzeme. Tā kā šeit, man liekas, būtu valsts pārvalde jāsāk ar to, ka vienotu reformu, vienotus kaut kādus apgabalus. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes priekšnieks gan skaidro, ka samazināsies tikai pašreizējo policijas iecirkņu vadība un satraukumam nesot pamata. Situācija Tukumā ir labvēlīgāka, tad apvienojot to starp šos divus iecirkņus, un ja viņos būs dienas tvērumā 4 norīkojumi, neskatoties robežas starp Dobeli, mēs neesam pašvaldība, mēs strādāsim bez robežām. Valsts policijas jaunais modelis Zemgalē stāšoties spēkā no 1. decembra, bet nākamgad reforma tikšot īstenot arī Kurzemē un Latgalē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.